Labrīt, rīts ir apmācies valsts centrālajā daļā un arī valsts austrumos snieg, vietām gan slapšnieks, Latgalē arī slapjiem sniegam pievienojies ir lietus. Par braukšanas apstākļiem ar zilo krāsu ir iekrāsot tie ceļa posmi, kur šobrīd braukšanas apstākļi ir apgrūtināti. Daudz vietu Kurzemes vidienē, valsts centrālajā daļā, tāpat arī Rīgas apkaimē un Vidzemē. Šobrīd braukšanas apstākļi ir apgrūtināti, uz autoceļiem veidojas apledojums, tāpat vietām šie ceļi ir piesnieguši ar slapjo sniegu. Diena lielākoties būs mākoņaina, brīžiem gan debesis skaidrosies, tomēr ik pa laikam ir gaidāmi nokrišņi slapja sniega veidā, valsts austrumos arī sniega veidā. Plašāka nokrišņu zona ir gaidāma vakarpusē un tā no rietumiem tuvākajā naktī šķērsos visu valsti, nesot daudz nokrišņus gan lietus, gan slapja sniega, valsts austrumos arī sniega veidā. Vakarpusē Kurzemes piekristē pastiprināsies vēju brāzmās līdz 15 metriem sekundē un gaisa temperatūra piekristē būs robežās no plus 3 līdz plus 4 grādiem. Citiet valstīgais temperatūra pieturēsies robežās no 0 līdz plus 1 plus 2 grādiem. Rīgā šobrīd gaisa temperatūra ap 0 plus 1 grādu, līdzīgi tā saglabāsies arī dienā, diena lielākoties mākoņaina un galvenokārt pēcpusdienā un vakarpusē ir gaidāmi stiprāki nokrišņi, gan slapja sniega veidā, gan arī lietus veidā. Līdz ar to jārēķinās, ka uz autoceļiem un uz ietvēm vakarpusē strauji var veidoties apledojums. Pareizais laiks 7:03.